Sveiciens Dinamo TV skatītājiem un visiem Rīgas Dinamo līdzjutējiem, kuri aktīvi seko līdzi Rīgas Dinamo jaunumiem un piedalās mūsu izsludinātajās akcijās. Novembra mēnesis ir noslēdzies un pēdējā novembra mēneša mājas spēlē 29. novembrī, kad arēnā Rīga viesojās Rīgas Dinamo bijušā galvenā trenera Arta Ābola trenētā un Edgara Masaļska sargātā Toljatī Lada vienība, mēs mūsu akcijas ietvaros Dinamo dīleris noteicām novembra mēneša Rīgas Dinamo dīleri. Dargie draugi, ar šo jaunkundzi mēs jau tikāmies iepriekšējā mēnesī, tā ir Agnese Stabulniece, kura ļoti aktīvi piedalījās mūsu izsludinātajā akcijā Dinamo Dealers un otro mēnesi pēc kārtas ir uzvarējusi visus jūs, mīļie skatītāji, kuri nāca uz spēli un mēģināja izplatīt savu kodu draugu un kolēģu vidū, bet tiesa gan ieņēma otro vietu. Agnese, es tev apsveicu ar šo godpilno uzvaru atkal. Ja nav noslēpums, tu zini, cik šeit ir biļetes tev uz attiecīgu decembra mājas spēlēm? 34. Tātad 34 kodi ar tavu, 34 biļetes ar tavu kodu uz novembra mājas spēlēm iegādāts. Jā. Ja nav noslēpums, vari padalīties ar mūsu citiem šīs te izaicinājuma dalībniekiem, Dinamo dīleristiem, kā tu izplatīji savus kodus? Es visos sociālajos tīklos, kā arī māsa devās uz ekskursiju un viņi arī izmantoja manu kodu. Tavuprāt, 34 biļetes iegādātas ar kodu. Nu, uzvara ir uzvara, bet vai var vairāk? Var vairāk. Nu ko, mīļie skatītāji, decembrī mums ir 4 mājas spēles, Dinamo dīleru akcija turpināsies un mēs aicinām jūs kārtīgi likt lietā savu izdomu un izplatīt jūsu unikālo kodu, kuru var iegūt mājas lapā. Dinamo akcijas pucelē. Un tad izplatīt jūsuprāt visneiedomājamākajos veidos saviem draugiem, kolēģiem, paziņām un visiem, kurus jūs satiekat uz ielas. Jo janvāris mums būs diezgan piesātināts ar spēlēm, tu to zini? Jā. Pavisam 9 mājas spēles, to arī joprojām piedalīsies? Jā. Nu ko, mēs novēlam veiksmi jums un pats galvenais, protams, veiksmi mūsu Rīgas Dinamo spēlētājiem. Izplatām kodus, nākam atbalstīt un turam jūkšas par Dinamo. Lai arī tev veicās, paldies tev!